140 dažādu šķirņu ziedlapiņās rotājas varavīksne, bet vēšt var liego aromātu. Klāt ziemeļu orhideju laiks un dabas muzejā skatāma īris izstāde. Turpina Madara Līcīte. Pārcietuši salnas, sausumu un arī karstumu, īris zied pilnā krāšņumā. Uz izstāties savēst no Latvijas selekcionāru dārziem. Īrisu sauc arī par dārza karaļiem. Galvenais izvēlēties pareizo šķirni, kas aug mūsu apstākļos. Pats galvenais īrisu vajag mīlēt. Vienmēr ejot dārzā vai teikt, vai kā jūs man esiet mīļi, vai kā jūs man esiet skaisti. Nu, tādus labus vārdiņus teikt, jo puķīt arī viņi dzird, ko es saku. Īrisu zieds nekad neatstāja vienaldzīgu. Vana ļoti patiks vai nepatiks. Tas ir varavīksnes zieds, kurā apvienotas dažādas krāsas un formas un aromāti. Latvijā īrisu pazīstam jau sen un joprojām ir sastopams arī senās īrisu šķirnes. Mūsdienās īrisu audzēšana, kolekcionēšana un selekcionēšana Latvijā ir ļoti populāra. Aktīva audzēšanas apritē ir ap 1000 bārdaino īrisu šķirņu. Lai no sēkliņas izaudzētu īrisu, kur rādīt citiem, paiet 7 līdz 10 gadi. Selekcionārs saka, grūtākais ir dot šķirnei vārdu. Mani īris, man ļoti daudz ir dāmu vārdi. Jā. Kaut gan kolēģis saka, ka viņš to nedara. Jā. Jā, jā. Bet es uzskatu tā, ka īris, nu, īris kāda faktiski ir vīriešu dzimtes, jā. Bet viņš ir puķe. Un ja vienai skaistai puķe, ja tu iedod tādu skaistu sieviešu vārdu, mums ir tik daudz skaistas sievietes, nu kāpēc ne? Nu, es tomēr gribētu, lai vārds to šķirni raksturo, to ziedu raksturo, lai, teiksim, es, diemžēl, es atvainojos ilgi šķirņu klāstā, es nevaru paturēt atmiņā. Jo es vispār sieviešu vārdus bieži vien uzreiz iepazīstamies, es esmu aizmirsis pēc 5 minūtēm, kā viņi sauc, jo man jāpatur galvā savi puķu vārdi. Ja? Lai gan augsta īrisu prasa īpašu puķu kopju mīlestību, maz ir tādu, kam šīs ziemeļu orhidejas nepatīk. Pa kādam ziedēm atrodams, gan drīz vai katrā dārzā. Atardīcija Tievārša Pickis, Latvijas televīzija.